Skolu tīkla sakārtošanu 7. līdz 12. klašu posmā izglītības un zinātnes ministrija piedāvā uzticēt valstī. Šo iecer šodien plaši apspried valdībā. Ministrija iecerējusi, ka pašvaldības aizvien paliktu skolu dibinātājs, bet izglītības un zinātnes ministrijai būtu lielāka rīcības brīvība noteikt, kur atradīsies tās skolas, kas arī vecāko klašu posmā pastāvēs ilgtermiņā. Atbilstīgi piedāvājumam tuvākajā nākotnē skolu skaits, kas nodrošinātu izglītību arī vecāko klašu audzēkņiem, saruktu par gandrīz 100. Valdība ministrijas piedāvājumu turpinās apspriest augustā. Vairāk stāsta Vita Anstrate. Ar iecerētajiem kritērijiem skolu tīkla sakārtošanā šodien iepazīstināja izglītības un zinātnes ministrijā. Un būtiskākās izmaiņas saistītas ar tās ieceri, ka valsts pārņemtu kontroli pār 7. līdz 12. klašu posmu savās rokās, nosakot, kur atradīsies skolas, kas mācīs šo posmu audzēkņus. Šādu piedāvājumu šodien izteica izglītības ministre, un tas plaši iztirzāts arī valdībā. Pēc Andas Čakšas stāstītā, būšot arī konkrēti izmērām ietekme. Ārpus Rīgas no 175 vidējās izglītības iestādēm vecākās klases turpinātu mācīt 85 skolās, Rīgā no 63 skolām to piedāvātu 54, tātad no 235 skolām kopā izveidot 139. Būtībā tātad 100 skolas, kuras droši vien, ka zaudētu savu vidējās izglītības pakāpi, un savukārt klašu posmā 1-6, tā ir pašvaldības vairāk izvēle, un beidz šī trauksme, vai šī skola pastāvēs vai nepastāvēs, ko šobrīd braukājot pa reģioniem, mēs redzam, ka ir skolas, kas gaida savu likteni nu jau vairākus gadus, kas, man liekas, ir vistrakākais dzīvot nepārtrauktajā neziņā. Lai šāds liktenis skolas nepiemeklētu, tām būtu jāizpilda skolēnu skaita kritērija, kas noteikti atbilstīgi skolēnu blīvumam pašvaldībā. Noteicošs būs arī attālums no dzīvesvietas līdz skolai, kas šai klašu posmā nedrīkstētu būt lielāks par 25 kilometriem no skolēna mājas līdz izglītības iestādei vai 50 kilometri starp skolām. Un vēl būs prasība, ka ideālā variantā vismaz 80% pedagogu strādā pilnas slodzes darba dienu. Uz to un tīkla kārtošanu kopumā plānots virzīties pakāpeniski. Tas nozīmē, ka ja bērns, kurš nākamajā mācību gadā uzsāk 10. klasu skolā, kuru mēs iespējams nesaredzam kā ilgtspējīgu, mēs noteikti ļausim šim bērnam arī noslēgt 12. klasu šajā izglītības iestādē. Tas ir ļoti svarīgi. Pēcticība ir būtiska. Jā, un tas nozīmē, ka ja ir vienošanās par konkrēto karti, tad pārtrauc uzņemšanu 7. klasē, lai mēs šajā laika posmā sasniegtu to mērķi, teiksim, un tajā vietā ir zemāk izglītības pakāpe. Debates par šo piedāvājumu šodien valdībā izvērtās garas un iebildumu bija daudz. Arī atsevišķi ministri izteica raizes, vai šāda politika vēl vairāk nesekmēs lauku iztukšošanos. Skolotāju arotbiedrība atgādināja, ka izglītība ir obligāta līdz 9. nevis 6. klasei, arī pašvaldības savienība pauda neapmierinātību. Jūs nepiekrītat, ka valsts bārni... Mēs nepiekrītam. Mēs viennozīmīgi nepiekrītam, jo nu, mēs nepiekrītam. Un nu, es gribētu savādāk teikt. Tad varbūt, kad atgriežamies un atdodam atpakaļ, kā agrāk bija arī pedagogu atalgojumu. Jo šobrīd, ko mēs redzam, izglītības zinātnes ministrija, ja iet runa par atbildību, tad vienmēr ir viens teksts – atbild pašvaldības. Par pedagogiem atbild pašvaldības. Virknē skolu ministrija sola piemērot izņēmumus attiecībā uz noteikto kritēriju izpildi, lai saglabātu pieejamību tur, kur tuvākā apkaimē nav citu alternatīvu. Skolēnu skaita kritērijus plānots noteikt arī sākumskolas posmā, ko ņems vērā finanšu aprēķinos. Tāpat ceļā pavadāmais laiks līdz skolai mazāko klašu bērniem nedrīkstētu būt ilgāks par 40 minūtēm, paredz ministrijas plāns. Ņemot vērā plašās iebildes un vēl nezināmo par finanšu ieguvumiem no šādām reformām, valdība šodien vēl nebija gatava ministrijas plānu atbalstīt un vienojās, ka izglītības un zinātnes ministrija ziņojumu vēl papildinās līdz augusta vidum. Vita Anstrate, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.